Es zinu, kas tev patīk. Yeah. Man ir jautājums jums. Nav tāds sajūtas, ka dzīve ir ahujenā? Nē, tālāk. Nē, tas joks bija par... Nē, ok. Kur sapratīs, tie sapratīs. Ko? Nu? Jā. Karoči, man vajag padomu no. no jums. Man ir paziņa, meitene, kurā ir ļoti lepna. Oh, yeah. Ah. Kāpēc, ka viņa nesen atrada ideālo fuck buddy sev, Džeku kaut kādu. Es zināju. Es zināju, ka tas būs. Un tagad viņš, Aleksandrs, jautājums, ko man darīt, man piekrist vai nē? Jā. Nē. Tas būs labs, jā. Bet, jā. Un, man interesē, kā tu tur esi iesaistīts. Jā, es neesmu. Es jūs jau padomu viņai. Ko viņai darīt? Ah. Nu, pirmais temats fuck buddy, jā. Rakstiet komentāros, jo jūs bijat fuck buddies, vai jums bija... Jā, es biju fuck buddies. jā, un tu raksta kaut kāds pagrab dročītājs. Jā, visu laiku, seši paralēli. Un, kruši, viņa man stāstīja, cik viņa ir laimīga, ka viņa atrada Džeku, un šis ir izskatīgs, ļoti labs gultā, vispār... Viņas nerunā ne par kādām tur, nu, smagajām lietām, ar viņu vienkārši tiekās un tikai draudās. Un viņas tikai ideāli. Par krāves kuģiem. Jā. Kādu krāves kuģu atšķirībā no viņa bijušā. Jā, visi tur iepriekšēja tā kā Bevan Riebes, ka šitas tankuģi, kas zinu, tīk. Jā. Smagi. Jā. Un viņa man vairākas reizes lielies, ar cik forši, ka esmu laimīga un tā tālāk. Un viņa desam teica, ka viņa nezin, ko darīt, jo viņš vien... kad netiešām pateica, ka jā, protams, es neesmu vakcinēts, un viņa tā bļā, un viņa tagad grūzījās un domā, bļā, bet viņa saka, es nevaru taču gulēt ar cilvēku, kurš ir ar tādiem uzskatiem, vai ne, es negribu. Tas ir kā... Sāksim ar to, ka tu jau to dari. Jā, bet zini, atceries bija tā mīme ar John Waters, tas režisors slavens Amerikas, Johns Waters. Tas tā ūsiņa. Jā, kurš tā kā gejs, kurš taisīja tas alternatīvās filmas. Homoseksuāls, Aleksandrs. Jā, viņš ir nevis tā kā homoseksuāls, bet viņš ir deeply homoseksuāls. Jā, un viņš tā, kā kāds redzēja viņu filmas, tas jā, ļoti labas beidzīt. To mums runāja, kas... Jā, bet man pohu uz jums, es arī runāju. Nē, un karoči, un viņa bija tā mīme ar viņu slavenu to teicienu, ka if you, nu, cipa, get with somebody in the bar and you go to their place and you see that they don't have books, please don't fuck them, because we need to make reading popular again. No, un, un viņa saka, nu tas arī tas pats, un es tā kā es negribu drāsties ar cilvēku, labi, pisties, labi, mīlēties. Es nodarbojos ar mīlestību. Es negribu mīlēties. Vienkārši pasa kniepties. Ja? Fukāties. Kādi jūs ir mīļākie, starp citu, seksa? Kniepties. Kniepties? Ko jūs tos ties? Ko jūs... Piepraktizēt koitusu. Praktizēt koitusu. Un viņi saka... Fukāties. Viņi arī saka, es negribu atbalstīt antivaksaru tirgu. Un lai viņi domātu, ka mēs varam netaisīt... Viņi prece? Nē, bet nu saprot. Zin kā tagad antivaksariem akcijas kritušās ir. Es viņus... Nē, es vienkārši, man liekas... Kāpēc mēģināju? Nē, vienkārši zin, kas tur ir tā kā visstulbākais, ka viņa... Tas tā kā, nezin, kā to sauc, neloģisks arguments, ka viņa tā kā, man vienalga, ko viņš domā, ko viņš dara, bet mums ir fantastisks seks, mēs nepa ko nerunājam, mums ir tas tā... jā, perfekts seks, mēs esam fuck buddy, tas viss, ko es gribu. Un tad viņi uzzin, ka viņš nav vakcinējies, tā tad viņi, protams, kā sieviete līd pa dziļu iekšā. Viņi tā kā, jā, vai vēl kaut kas. O, bet tieši tā, viņi bija fuck buddies. Tev nevajadzēja prasīt, tev nevajadzēja zināt. Jā, ja... Viņi neprasa, viņš pats pateica kaut ko. Vienkārši no... nejauši sarunā. Jā, bet tas viņai tad nav svarīgi. Tas būtu svarīgi, un arī tavs book arguments ir svarīgs, ja tu gribi ar to cilvēku tikties. Tā kā gribu kaut ko nopietnāk. Ja tas ir fuck buddies, ir pilnīgi vienalga, viņi var vienalga ko darīt, viņi jā, bet, kā, piemēram, nav pat svarīgi. Bet, piemēram, ja ir fuck buddies un vienā brīdī tu uzzini, ka viņš ir homofobs, tu arī... Ja tu uzzini, ka viņš ir homoseksuāls, pēc, jā. Tā, wow, ko es daru izdarīt? Vai antisemīts vai tu rasists? Tas ir Latvijā ļoti svarīgi. Jā, nu ja, vispār. Kaut viņš nebūtu pretēmējiem. Jā, bet ir vienalga. Kādi nav? Bet viņš par to... Tu runā par fagbadījiem. Jā. Tu nerunā, ka tu iesi kaut kur pie brīvības pieminekļa, vai nē? Un mēs tas kurinam, tas iet tā kā maucam. Jā, man tas neiteik. Ir īstenībā, tam ir nozīme tikai brīdī, kad, ja tu viņu gribēsi parādīt agri vai vēl mammai. Jā, tieši tā, ja tu gribi no viņa attiecības, ja tu gribi tikai tā kā tā, ja, tad who gives a shit, ja? Viņš varētu būt arī nacists, ja bet ja viņam ir zelta pimpis. Jā. Tas jā, ir... ja tas čels ienāk iekšā, viņš tāds,
man besīgi geji, tas te ķīniešiem ir jābūt. Viņš mauc visu, ko viņš zina, indieši nemazgājās, tā kā viņš mauc visu. Un viņi tādi, jā, vēl bīkstos, tā kā, tev ir jābūt austiņām virsū visu laiku. Un tieši par to, jūs varat precīzi... Tikai viņi izņem man pagriezties tagad, ok, un visu viņi ieliek atpakaļ. Jā, jūs tieši runājat par to, par ko es arī domāju, ka vai fuck buddy'iem tas ir nozīme, bet no cits puses, jā, nu, vajag atbalstīt cilvēkus, kuru lasa, un nevajag, nu, kā Jones Waters ir, nevajag atbalstīt tos, kuri netaisa poti un arī ir pret, un tādā ziņā, mēs negribam, lai... Zini tikai, ka cilvēks, kurš dara visu pareizi savā dzīvē, viņam ir jābūt vairākam variantam dabūt pusīgajiem nekā tam, kurš pilnīgi huņu taisa, vai ne? Nu, diemžēl tas tā pasaulē nav pakārtos, nu, jo sievietēm, ja, tām sievietēm, viņām patīk slikti zēni. Viņam tā, viņam nav 9 klašu izglītības. Žļurkatī, žļurkšļurkšļurk. Jā, man ne... Esmu jau mitra, jā. Jā. Un viņi tagad saka, ka viņi ir baili runāt ar viņu tā. Tev nav tiesības? What? Tev ir trīs iesāk kriminālu procesu. Un viņi visi, viņai ir biks jāmaina. Nu, tā kā visi beidzies. Kurpēs ir šķidrums? Menti pieķēra, ka tu kurī jointu 9. klasē. Jā, bet viņi saka, ka tagad viņi ir baili ar viņu runāt jeb kaut kop, jo viņa... viņa ir bail, kāds antivaksters viņš ir. Ja viņš ir antivaksters, kurš tā kā, nē, es vienkārši negribu, lai manam ķermenim kaut kas pieskarās, tā kā, nu tā plus mīnus. Bet ja viņš ir par ķirzakām, tas džeks, zini tā kā? Nē, bet tad viņai tas ir būtu jāuzzin, jo tā kā no antivaksters, jā, tas, bet... no, tas ir ļoti, tā kā, tu vari būt tiešām, jā, ļoti liels iepazons tur ir. Un tā, nu, jā, es zinu, ka dažiem pat, tā kā ģimenes ārsts saka, tu nevar, tu jau tā esi, tev ir tik daudz, kas sačkarāts ķermenī, ka tu nevar pavilkt nemaz, tā kā, to vakcīnas, to procesu. Jā. Un vēl, kas bija ļoti populāri, ir, ka tie čaļi, kas iet uz džimu, pa īstam iet, viņi tā kā, es sevi laidīšu iekšā tikai proteīnu, testosteronu un vēl kaut ko, vai ne, kaut ko, kas krānam dod. Bet tā viņi tā kā nevienu vielu. Es jau tā burkānu tur vāru precīzi 3 minūtes un 61 sekundi kaut kas. Un tad viņi nosmēja konkrētus gramus paņem. Es jau pēc 60 sapratu, ka es sapisos. bet tu domas saprot, ka viņa ķermenis ir tā kā perfekts un viņš tāds, to man nevajag. Un nu, viss tā kā, varbūt nav taisnība, bet džimos tā pati dahu jā cilvēki. Jā. Tā kā, lai nevakcinējās, tad atnāk tā kā es un tiek ātrāk spiest divas reizes. Nu, jā, bet, un tieši viņa šo arī saka, ka varbūt viņš ir tāds, un tad ir vēl plus mīnus ok. Bet ja viņa uzzinās, ka viņš ir par tur, tur čipi, čirzekas... Tu esi pa daudz sieviešu drāmās. Jo jūs zin, kā to visu šo bezjēdzīgo var atrisināt, viņi var uzprasīt. Jā, tas ir viens. Un otrs vienkārši, lai viņa... Zini, kā ir, iesaka, man liekas, filmās kaut kāds arī bijis, tā kā tevi... Tev riktīgi gribās kaut kādu meiteni, tā kā seksu ar kaut kādu meiteni, bet tā būtu kļūda, kaut kāda iemesla dēļ. Ķipā, vai ir tevi draudzene, un tu baigi patīk cita meiteni, un tu domā, bļā, varētu viņu. Un tad tā kā, ķipā, nomas, nu, patīk, norauj. Drošīt, jā, nē, legal. Nodročī, jā. Un tad, ķipā, padomā vēlreiz, vai tu to gribi. Varbūt viņai arī vajadzētu, kad viņa tā kā, ak, nē, viņš antivakseris, varbūt viņš tur ķirza, kas patīk. Lai viņa pārguļ. Tieši, lai viņi tā kā beidzas, ja, lai viņi tā kā atkrīt, jo izkurīja cīgu un tā kā, nezinu, ko man ir pohuji. Man tā kā šeit ir pohuji. Tad viņš uzvelk savu ķirzaku stērpu un pats tas mauc. Jā. Pats sapult. Jā. Un, ok, sapratu jūsu padomus. Un viņš paņem tā kā folijas rulli. Es uzlukšu cepuri un eju tad uz mītingu, jā. Bet cik es saprotu, fakvedī gadījumā nav svarīgi, ko tas cilvēks runā. Jā. Nu šeit viņai ir pati sapsvies. Tas nozīmē, vai nu viņai sāk parādīties kaut kādas jūtas. Manā pieredzē arī... man ir bijis fagvadīs, man liekas, uz divām reizēm, un tu man tāds, man viņa patīk. Un nē, bijis man šīt Jānis, bet es nevaru būt. Pēc trešās reizes prasīt, kādas tu gribētu? Es tāpat. Tu precēs mani, jā. Vēl tev, viņa skapī ir tieši vieta trīs krākliem un vienām džinsām. Nē, viņa atnāk pie tevis, aiziet uz guļumistam, tur jau mamma ar tevis. Tētus stāvs, ka labdien, prieks iepazīsties. Vai, kur es atbrīvoju vietu tavām drēbēm, skapī, jau varēju. Bet parasti, Jāni, interesanti, tu to pateici, jo pasaki, jo parasti meitenes ir tādas. Meitenes tādas, tā ka jā, es piekritīšu būt pa fuck buddy, tāpēc, ka es gribu būt ar viņu kopā, bet viņš man piedāvā tikai fuck buddy, un es būšu tik kruta, ka viņš iemīliesies pa to laiku manī.
Ā, nu jā, tas ir tas, tā ir man tā. Man liekas, tā ir tas, tā ir tas klasiskais. Bojā tā sieviešu loģika, kas, kā teica. Bet man liekas, tur bija tā, ka mēs vienkārši sākām tikties un izveidojās tas, ka man ir špiļa viļa notiek. Vienreiz, otro reizi, un man tāds, kā, varētu, varbūt manā galvā, tā kā moška šis, tā kā fuckbuddy, vai ne, lieta. Mm-hmm. Bet tad es sapratu, ka mēs jau mēs varētu filmu pirms tam pastīt. Un būt, man patīk tur jauna filma iznāca. Patīk, ja Jones Wicks kaujās un kāds paņem tev pie rokas. Kamēr, mm-hmm. Jā, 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 bet nē, es nezinu. Nē, tu tikai drīkst mani iespējami pie paņemt. Jā, jā, jā. Tas ir fuck buddy noteikums. Izčauko bēku, bet kāds nozīmē. Nē, bet jā, man liekas, cik ir klasiski fuck buddy scenārija, cik man ir stāstīt. Un es, man ir stāstīt. Tā kā es zinātu, par ko runu. Tad, man liekas, nav svarīgi, ko viņš domā. Tas nav vispār svarīgi. Nu jā, nu jā. Es nezinu. Varbūt viņai parādās jūtas, tāpēc viņas satraucās. Nē, nu es saku, tas vai nu viņai parādās jūtas, vai arī... Uzprasiņai, vai viņa vāja. Tam nevajadzētu. Kas viņas? Vāja. Jā. Nu, sirdī. Jā. Sirdī vāja? Jā. Ka viņa nevar pateikt, nē, šis tikai fuckbuddies. Jā. Jā, ok, paldies, paldies, sapratam. Jā, tā kā pasaka viņai, un, un trakāks par fuck buddy ir tikai buddy fucks, ka tev čoms vienkārši atnāk, nu ko atdod? Čiba, jūs spēlējat, nezinu, mums bija Call of Duty, un tā kā, ok, zaudētājs ir apakšā. Okay. Nē, mums bija, es zinu, mums bija draugiem, tas te, ei, riprāp, Raf Rīf, šitais bija. Jā, Raf Rīf. Jā. Tas varētu būt nosaukums. Pierakst, Raf Rīf. Mamma pieraksti, Raf Rīf. Raf, to sapratīs neviens. Bet, tas te mums bija Valmierās ar draugiem. Esti čoms iedod ielikt. Jā, tas ir kaut kas dzirdēts. Jā, jā. Tev vienkārši frāze. Es gan teicu, nē. Nu, tas nav kaut kas, ko tu atradīsi kādā rāņu. Nē, tādā ziņā, tā ir frāze, bet nav tā, ka tas strādā. Nu, zībā tā. Ah, jā. Čomam? Nē, mēs nebijām vienkārši astoņi homoseksuāli draugi. Ah, tādā ziņā. Mēs bijām septiņi. Mēs bijām septiņi. Jā, nu, es... Un viens dzēbā. Jā. Ja, nu, piemēram, man tipa, bija nu, tīņā gados bernībā, kad Džeki, kur okay, ja, bija, tā, nē, no, bija tā, ka, piemēram, kādam ir meitene, un pārējiem nav, un viņš tā kā visi mēs sēžam, tur, piemēram, dzeram auņus, pabučoties. Un viņš, jē, līdzīgi, bet sliktāk. Un, bet sliktāk, bet sliktāk. Tāpēc tu esi tik sačkarāts. Es beidzot sapratu. Jā, un, karoči, un piemēram, viens paceļās saka, jo, man zvana draudze, es iešu pie draudzes un tā tālāk, un kāda Džeki, es nekad to nedaru, viņi teica, ha, Kiņat miņā nu palku, iemet nu manim vienu stieni, var tā pateikt, vai ne? Pielies man arī. Kas tas ir, bļa? Tas ir, bļa, pirmkārt, nav korekti, jo Džekam ir attiecības ar meiti, un tu cik to gados? Saki viņam, nu, 17. Nevienam nav svarīgi tajā brīdī. Otrakārt, tas ir... Tu pat nedrīkst vēlēt. Tas ir, tev nav tiesības, jā. Tas ir, viena tas ir hipotetiska izvarošana. Es paņemšu tavu locekli ar tavu locekli. Zini, kas ir? Tas ir apgrūzījies. Zini, kas man tajā nepatika, tas, ka feministi šito izmantos. Kad ir kādam bijusi fantāzija par to. Jā, tā kā nedar. Tā tas ir briesmīgi. Jā, visas tās feministes, kuras klausās mūsu podcastu, viņas tā kā... Jā, tu zini, kur ir problēma? Es tieši šodien savā podcastā, ja kas par to runāju. Jo man atnāca ziņas par to, kad es biju seksists no vienas meitenes. Bija? No 7 gadu esmu stila rokinīt. Nē, bet, kad roči, 7 gadiem viena ziņa man tāds, it's fine, labi divs, bet it's fine, nav tik trāki. Un man liekas, tas, ko meitenes nesaprot, visi tie teksti, tā kā iedod ielikt, ieliec pa man arī, tur vai ne, tur pasveicina viņas mammu, ir nav tāpēc, lai, tā kā, ka tu iet un tā kā, ja kas čau, Roberts jūs sveicina, tā kā nav tas prīkols, mēs vienkārši dumi esam un mums liekas smieklīgi uz 5 sekundēm. Jā. Tas arī tas vienkārši ir sarēcināt vienu otru. Un jā, nav tas ir, lai čaļiem iekšēji fani. Neviens nedomā, ka pasakot šādu teikumu 30 gadus vēlāk uz Zenko pie terapētiem. Jā. Tādi man bija draugi. Mēs tā viņi teica, izdrās no manas, viņa arī man tā, bet viņa ir mana. Un no es nesākumu nesapratu, ka tas ir joks, un es arī dražu par draugu, par Jūri, par Tīgāru. Jā, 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 jā. Viņi tā kuzēm kā apstājās, bet vēl trīs čomi. Un es viņai saku šitas par Igoru. Un man nav spēku vēl mammai teikt čau iet.
Jā, bet jā, tas... ir varianti, ka tas nav pieejams, pieņemami, jo es viena bija situācija, ka mūsu Džeks, viņš ļoti iemīlējies meitenē, ļoti, un visi to zināja, un viņš runāja tajā mūsu tusiņā, cik ļoti viņš viņu mīl, cik ļoti mīl, un pēc tam, ka viņš saka, labi, es eju, nē, tas tev ir, es zinu, ka izskatās kā es, bet nē, un... Izklausās, jā, bet un viņš pasakās, teica, visi es iešu pie viņas, viņa zvan, un viens no muniem teica, jā, jebās arī no manis viņi pāris reizes, un viņi kā... Nē, es gribētu, ka, lai tu tā pa īstam saki kādam. Bet zini, kas ir, pāris reizes nav tik traki. Mm-hmm. Jā. Ah, jā, man tik pateic. Jā. Un tu vienkārši trīs uzmanis. Tie ir divi pampi vienkārši. Jā. Šitais ir pakupar, jā. Nē, zini, kas ir. Ja tev ir, ja tu esi basic dude un tev jau kopumā ir 6 pampi, tie mm-hmm. 2 pampi ir baigi daudz, bet... Jā, 33%. Jā, bet ja tu esi sameties, kur tu vari maukt, līdz sāk sāpēt, tad, mm-hmm. tad 2 pampi šurpa turpu. Tu tā kā zini, kā tu esi sameties tik ļoti, ka tu drāzies līdz vienā brīdī, tu pamani, ka viņi jau ir aizgājusi. Jā. Vajag uztaisīt aplikāciju Buddy Hump, kur tu ieliec tā kā bīrija, lai es kniebjos tagad, mm-hmm. un čomi piesakās uz cik pampiem. Un tad, viņi sūta reakcijas, tur jā, nice, jā, rēcošo, raudošo. Jā. Ok, tas aizgāja greizi. Nē, šis bija... Nē, labi. Jā. Mēs tikā pie aplikācijas idejas. Jā. Patentiem. Jā. No. Un tas Džeks, viņš pēc tam nekad nerunāja ar to otro, vispār nedraudzējās, nerunāja, vispār nekad ignorēja. Un tas otrs, kāpēc viņš ar mani nerunā, ko? Ka esam kaut ko pateicis? Nē, zini kā, es ticu, ka, piemēram, būtu atkarīgs, kurš to pateiktu. Mm. Piemēram, vai ko Jānis man tā pateiktu, tā kā, tas būtu rēcīgi. Bet, piemēram, labi, es negribu saukt nevienu vārdu, bet es redzu tā kā čaļus, kuri tā varētu pateikt, un es nedaudz tā kā uztvertu mm-hmm. to, ne tā, kā viņš to bija domājis, varbūt. Jā. Jo mēs neesam tik labi čomi, lai... Jā, ka tu ej pa ielu ar meitenēm, jūs bučējaties, turieties pie rokas, un bomzes iekļūt, ej no manīm, jā. Tas tā ir vien tā pat doma. Nepazīstams, pazīstams, vienalga. Saknē tā ir tā pati doma. Jā, bet vienkārši tu ne ar visiem to var atļauties jokot tā, kā tu joko ar saviem čomiem. Es zinu, bet man liekas, visiem ir tā viena doma. Nē, tas kā, es tagad tāpēc saku, tas kā viņš ir domājis no savas oriģināla skatu punkta, jā, bet tu, viņš tā nevar ar mani darīt, viņš tā var ar saviem kaut kādiem tuvākiem čomiem darīt. Man kaut kāds tuvāk čoms var tā kā ieraikt pa to, un tad tas būtu smieklīgi. Un arī, man liekas, lielākā... Pasakot to pašu. Ja tu atnāc uz ballīti kā čalis, un tu stāsti, cik ļoti tu mīli vienu meiteni, un tu brīnies, ka tevi nodirš, tu man tāds... Tad tu esi pelnījis visu, tā kā, kad cilvēks saka, mobbings ir no zila gaisa, ir rekuri piemērs, kad nav no zila gaisa lieta. A, kas notiek? Nevaru runāt par jūtām, jā? Jā, es ar emocijas... Nē, tu vari pateikt, man ļoti patīk, nezinu vienalga, Kristīna, man ļoti patīk Kristīna. Un tad tu aiztais mutu un turpini stāstīt, kas tev ir, un viņas blondie māte. Ir kā ūdens kritums. Jā, un tad viņai tās bikses, kuras tev vienmēr saplāstas, man ļoti patīk. Viņai spilvans sarkans. Tad ir ļoti cute lieta, ko viņa dara, kad es viņai pieskaros elkoņiem, viņa tā Jā. Un tad mēs skrienam pa pļāvu. Ā, jūs pazīstat Kristīnu, ok. Jā, mēs visi jau pa viņu ielikām. Jā, es jau aizsūtīju viņai 2 ham prekvest. Un uz šito te, uz PayPalu 2 eiro. Jā, buddy ham. Bet ham pa buddy. Jā. Es izdomāšu no... Tur jāizdomā arī kaut kāds, lai ķipa skan tāpat, bet raksta citādā. Jā. Tumblr ir tumblr. Un... Jā, tā kā es nebrīnos, ka viņš ciet. Man liekas vienkārši, es nezinu kas, bet tu pie tam, tu jau nāc no Purči karī. Jā. Es biju Urla vienā. Tu iedomājies Purči kā stāstīt 10 minūtes, ka tu mīli meiteni? Es domā, Urlas nebija gadījumā homoseksuāli. Tur kaut kas. Ja viss, ko mēs stāstījām, iedomājieties, bet ielika to Purčikā. Jā, vienkārši to vajag ielikt padalmā. Jā. Nē, tas kur viens šāsies, viņš ļoti mīl un blākus vienam. Ņem māka no zobas citārā, tikai nav tā. Nē, tas viņa bija Urlas, un es biju Urla tajā brīdī, bet tu domā, ka Urlēm nav jūtu? Viņa arī... Skaidrā točunē, cik es redzējis. Ir tikai skumjas pārsvarā par to, kad ir sūdīgi vainu. Jā, viņa vienkārši jūtas skumju par savu dzīvi un izlaik to uz citiem palielam. Jā, tas tā kā... Regru šitajā brīdī, redzi. Jā, bet Urlas arī... Ja otie šādi tu pateici, kā es tikko pateicu, Purčikā mani piekaut. Jā. Tu, jo es sāku ieiet jau cilvēka jūtu pasaulē. Jā.
Jā. Bet Ulas arī prot mīlēt. Tas jā. Ir manas grāmatas nosaukums. Bet es atceros, kad, ka mēs pat... Ulas arī prot mīlēt, manas ganas grāmatas nosaukums. Jā, jā. Vai tas grāmatas vāks būs no tāda lakādas finišs, tipa, kad tu spīdi tā kā laķenes? Bet viņā, bet Ulas... Un tad līdzināk semušku pats viņa. Jā. Hejt un mīlestību dzīvo tā kā uz vietu, tā kā viņa balan, tā kā uz nažā, jo tu tā, viņš jau tā, tāds čoms esi, viņš tāds pasaka, iedo pīpu, un viņa sāk pēkšņi kauties uzreiz. Tā kā tas arī tāds ļoti interesants. Jā, tā kā pusa apskāvienā viņš vienkārši saprot. Jā, jā, tas te apskāviens pēkšņi, ja pa čauku pārvēršās un tad viss citādāk, bet paga, kaut ko es jau gribēju teikt par to. Ā, nu kā, mums jau... Arī es atceros, bija 16 un visiem parādās tur pirmās draudzenes un tu ej ārā viņām. Ne, visiem, un, protams, kad... Visiem neparādījās, esam 16 gadiem. Man 32, nu. Wow. Tu gribi tā, tu pirms 30 gadiem? Jā. Nu jā, un tur tā lieta, kad pārsvarā viss tur kaut ko tusē, skeito, vēl kaut ko, un tev tāds, oh, bez 15. Man jābrauc Kristīnu satikt, vai ne? Mm-hmm. Un, Filmā jāskatās. Un tu ej, un čomi tev pa zilu apsaukā. Vienkār, es nezinu, kur, es saprotu to prīkalu, bet viss tev apsaukā un apsmej. Un, tu ej bučoties, un tad, nē, mūš, nē, vai ne? Un ir tas prīkals. Jo tu zini, ka pārējie ies mājās un kontrīs starp to, ka tu nomirst un piedzimst, mēģinās nodarčīt. Un tas arī viss ir. Jā. Tas ir tik binder than that. Tik dīvains teiciens, tu ej bučoties. Jā, tas bija tas laiks. Es eju bučo, tas ir to, ko es darīšu. Es bučošos. Jā. Tā jau tajā laikā bija tā kā. Tas bija ne, pat ne first vai second base, bet all the bases bija vienkārši bučoties. Tas tas, ko tu darīji. Tam, jā, tāpēc man jo. Bija beats par to, man bija vajadzēja izņemt vienu to daļārā, kur ka tu laidi. Un tev, bet to tu dari pēc tam, ka tev pirmo reizi kāds ir jau kāda meitena krānam piesgājuši. Un tev vienkārši, kā saka, no LSD jau neironi parādās. Tas arī tajā brīdī notiek. Un tad jūs laižat un tu visu laiku tā mēģina krānu tā kā piesatēt. Jo, lai viņš tā kā... pirmais kontakts uzreiz ir... Jā, viņš mēģina ielīst rindās ar bučošanos un neko. Jā, un, jā tad man līdz trijiem... Tu esi mēģinājis kādreiz, sorry, ka tu bučojies ar meiteni un tā kā ar cīs viņu pa vidu vienkārši tā. Lai uzvedinātu domas uz... Nē, jūs nesat tā darījuši? Ā, oh, tad es arī nē. Tu domāji, ka šis ir impro? Yes or yes? Jā. Kur ir yes and? Jūs abi skatījies mani kā uz idiotu. Kā? Es nezinu, kāpēc. Labi, sorry, es tevi pārteicu. Es vienkārši domāju, ka grafiks, tā kā līdz trījiem es mācos skolā, pēc tam man pusdienas četros, vecmāmiņa uztaisīja, zini, tā kā četros, trīs, līdz četru, trīs es ēdu, un pēc tam līdz piecēm es bučojos. Kas tas ir, ka bučošanas laiks. Ok, tā kā Ilze būs, jā, viņi atbrīvosies, ok, bučosim. Jā, jā. Es atceros to vienu momentu, kad es izgāju ar meiteni ārā, arī kaut kā vien no pirmiem randiņiem, un es eju, un man vienmēr tā ir, ja man pirmajos randiņos man kaut kas ķermenim ir, kad es aizsūtu īziņu, ok, tad tiekamies rīt piecos ķermenim tāds vīra ap, un herpes vīrus tā kā sadodās rokās, un man te bija kaut kas pulsē uz sejas, tā kā, un es atceros sēviņu, un es lai tāds, tā kā liek roku priekšā, un tad es atceros, kad tā kā mēs stāvam, un viņi jau tā kā, do it. Un man tāds, un es man liekas vienkārši pateicu, jo man ir augstuma pumpas, nevar, un viņi tā, pohuju. Nice. Viņiem vēl lakā arī bija. Nu, labi, ka jūs tikai bučojāties. Nu, jā, bet... Nu, jā. Nē, es nezinu, tie bija jautri laiki. Un pēc tam? Nē, nē. Nope. Kāpēc jautrie? Kāpēc jautrie? Kāpēc tie bija jautrie laiki? Teic, ka tu dabūji visu, ko tu varēji dabūt. Un nebija jāmaksā nodokļu. Jā, tas arī. Tev nebija jāpiesakās bezdarbniekiem un jāgaida mēnesi, līdz viņi pasaka, neko nedabūs. Jā. Bija. Bet ko nozīmē? Tu esi pat pāreks, tu pat nederi bezdarbniekiem, palīdz to pasaka, jā. Izrādās var pieteikties no 16. Bezdarbnieks? Kā bezdarbnieks? Jā. Tas nozīmē, tu jau no 14, kas ir kur klasa? 9. Astotā, jā. Jā, astotā. Tu ļoti, kaut kā baigi ātri, tu zini, baigi līdz tos vecumus. Cik ir 18 gadu? A? Neko. Jā, bet, nu, es zinu, ka 15 tas ir 9. Nu, ģipa, tur stāsts, jā.
neprasiet. Cik daudz devītās klases izlaidumos tas bijis? Es pat savē... Pie draudzenes. Īstībā es pat nebiju neviena, es pat savē devītās klases izlaidumā neaizgāju, vienkārši sēdēju mājās. Spēlēju datoru. Tu biji balīta un es vienkārši es neiešu. Vai tas bija kursiemā? Pagu 5. gadā bija datori? Jā. Tāda liela EVM, zin, stāvēja pa visu tādu. Tur viņš vienu pīkseli jākas, tā kā vada, bļa, tā tajā. Un viss tā kā ievada, visai ir tā kā skaitļi no 1 līdz 3 un plus un mīnus zīme. Jā, tā, jā. Kalkulators. Jā. Es nebiju ne uz viena skolas diskotēkas vispār. Es nekad nezinu, kas notiek tīņa balīties, jo es nebiju ne uz viena. Nekād. Tagad tu zini. Bet tu taču biji, ķipa, es arī tu rādīju bildes, tu biji hot chalice. Jā, ne, tajā laikā. Bet, jā. Ā, tu ķipa nevarēji. Handled all the pussy? Jā, tu tā kā, nē, man ir pat... Nē, man bija tā lieta, tik daudz seksa. Es nevaru man, sūkties man no sāp. 4 līdz 6. Krāns. Un man pat no seksa bijis. Nē, nē, man bija tā, ka es biju hot, bet es to nezināju. Un es domāju, ka esmu nereāls kroplis, ka man, tipa... Jā, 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 ka man, tipa, bārda pirmām parādīja skolā. Tipa, kados, nu, pirmā 13 gados tas... Kā lietas ir mainījušās. Jā, jā, jā. Un, zin, tā, tipa, kur caurspīdīgā bārda, ar kur pumpas. Es ļoti labi zinu to. Jā. Un pēc tam es biju garāks pa visiem. Es biju tādā pašā garumā, ka tagad 14 gados. Un tā tālāk. Un es biju pārliecināts, ka es esmu kaut kāds, tipa, mutants. Halks atnāk. Jā, jā, jā. Es biju pārliecināts, ka esmu mutants, kurš nevienam nepatīk un tā tālāk. Un, kad mutants bija... bez spējā? Jā, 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 jā. Un kad bija pirmais klases saldojums, kad bija 25 gadi, man liekas, un mēs tur kā runājamies ar klases biedriem, tur kālāk, un visi teica... Visi atbrauca helikopteriem. Jā, jā, jā. Kroči, visi meitnes teica, ka viņas fanoja par mani, es biju hoks, jo es biju tā kā, nu, vecāks izskatījos. Un ka visiem džekiem arī skauža. Un ka viņi gāja mājās, viņi nemet tevot sa skuvakli un skuja šeit un neko, jo viņi dzirdēja, ka ja tu skūsi biezi, bieži, tad kaut kas parādīsies. Viņi tā kā, kāpēc Aleksam ir, man nav. Tas nestrādā. Es biju tik nikni, saku, bļēķ, es varētu man kāds pateikt to skolā? Un kurā klasē to uzināja? Es to uzināju, ne, vispār, klases saldojuma 25. Gados mums bija saldojums. Bet tad jau tu biji iekaps. Classic uz Zenko, vai jā, tu still biju fuckable? Jā, es biju resnes, jā, tā tālāk. Nice. Jā, un tik tika... daudz meitenes, droši vien, lietoja savas dārgākās smaržas, viņas sātiks Aleksandru, de vīrieti, de lumberjack. Jā. Man, kā viņš man saskaldīja šovakar. Jā. Un, Bet, lai tu saprastu, cik es ļoti atšķīros vizuāli no tā, kad es biju skola, kad bija 25 gadi, tas nozīmē 7 gadi pēc skolas. Ka es runāju ar kaut kādiem meitnēm klases saldojuma, un viņi teica, atvaino, kas tu esi? Es saku, esmu yeah. Aleksandrs Nahuj Guzenko, un viņi tikai, ko? Mm-hmm. Tu esi Guzenko? Kāpēc teica Nahuj pavīt? Nezinu. Jo pasē viņam rakstīts Aleksandrs N. Guzenko, kas ir N. Nahuj. Tas ir mans nicknames, Aleksandrs Nahuj. Jo, kruši, kad viņam fāteram prasīja, ko rakstīt dzimšķeras tajā certifikātā, viņš bija vafelē, viņš purpurcējumā. Jā. Nē, viņam zin kā prasa, kāds ir pirmais vārds, otrais, nē, pirmais vārds, Guzenko, otrais, nahujam viņa tā, labi, nahujam. Jā, jā. Mm-hmm. Nē, zin kā, viņam prasīja, vai būs otrs vārds, viņš tā, Aleksandrs, nahuj, ar Guzenko. Jā, jā, jā. Nonācām pie viss loģiskākā, bet mazāk smieklīgā varianta. Jā, nu, karšu tā. Jā. Tas ir... Bēdīgi. Nu, man ir pilnīgi otrādi. Es skolā biju diezgan neglīts un resents, un tagad esmu rīktīgi hot. Jā. Tā kā rīktīgi hot. Tu tagad pa sevi runā? Jā, es esmu, bļē, tas ir palielam tas, ka viss, ko jūs tagad sakat, o, Kalvi, tu tagad, bļē, kačājies, un man, bļē, ir resnāks vaidrs par jums visiem. Bet viņš ir hot, jā. Bet es atceros, okay, ka bija bildes... Ok, labi, zinu, ko es nožēloju, ka es pacēlušu. Tev bija bildes, jādomu. Kur tev bija garie mati, tas kurā klasē? Garie mati man bija, es zinu, ka man bija, es zinu, ka man bija 16, tad man bija garie mati, točno. Es nevaru, tur tā lieta, viņš mēģina stīlu nonāk, līdz viņš būs normāls. Ā, nu jā, es esmu, nu, tu, es tā kā, es vienkārši... Viņš tagad velk, tad te, ķipa, no ko es velku? Tā kā no? Piespielētā, un es zinu, ka tas ir tās drēbes, ka tu paliec vairāk hot, tad tu pēc vairāk piespiel, es to darīšu vienais mūžā. Es vienkārši nepērku vairs, bļē, 3XL krekus, bet nav, kurš... Bet tu redzi atšķirības starp grūdaku un tā kā small titties. Man ir small titties. Tevi small titties. Nu, bet kā domā, kā dēļ bet... es šo daru? Tikai sevis dēļ, lai es varētu mājās pārbaudīt, vai man nav krūts vēzis, bļē, 3 stundas. Mm. Ok, labi, tāda tēma beidzās, paldies Dievam. Jā, nu tev arī kult. Bija garie mati, ne? Ah, kult. O. Tev bija garie mati?
Jā, kas ir jūsu 5 mīļākās multenes vispār? Brought to you by Cult. 5 mīļākās mūsu multenes, top 5 multenes mūsu šo sadaļu Mums šodien. Mums jālēm, kuri pirmajā vietā? Sponsorē Cult. Kā grib? Tātad mums katram mums ir vai nu jānonāk katram pie, nu, mums jānonāk vai nu pie kopīgā top 5 tā kā multenes, argumentējot. Vai arī mēs katrs varam tā kā pateikt, ok, nezinu, piektā vieta, vai arī... Varam... Vai katrs vienkārši nosaucam, kaut, es nezinu, 3 un uztaisam top 5? Jā. Es nosaukšu to multi, kur es vakar skatījos kino. Es domāju, zīlī, tās, zīlī, kuras rādu 4 spēlēm tēmēs, teiksim, tur Dexters, tur vēl viss kaut kas, bet tev tāds, kur tu biji vakar? Bet es varu noreklamēt, ja kamēr tā ir kinoteātrī, lai cilvēki aizies noskaties, tas ir... Frozen 3. Nē, Suzumi Japāņu anime. Tipa par meiteni, kur 16-gadīgā meitene Japāņā, un viņa iemīlās taburetē ar trim kājām. Un viņa Ko cer... tu dzen? Es nekad nebūtu gaidījis neko tādu no anime. Jā, un viņa beigās, kur bija ceturtā kāja, un viņa tā pst. Abraka dabra. Jā. Nu, dirsas ir. Tā arī redzēja, jā, nespēlē. Nu, jā, nu. Nespēlē. Kroči, izcila multene. Es raudāju, nezinu, kā mamma, kura ir izlaidumā dēls, un viņa raud, ā, viņš ir tik liel. Es raudāju nereāli. Tas nozīmē, ka ir meita, viņām ir pohuj. Man arī pagiras bija, tāpēc arī raudāja daudz, bet tas bija izcila. Bet tu neskaitās, ja raud par savu dzīvi. Ā, nē, viņš savilka paralēli, jo viņam arī bieži vien viņš apsēžās krāslam, bet tam ir 3 kājas. Jā. Kroči, ļoti laba multina, viņa iet tagad kino. Tas bija smags jūs. Viņa iet jau kaut kādu laiku tur, tāpēc mēģināt ātrāk. Skatīt, John Wick 4. Nē, nekādā gadījumā. 3 stundas. Jā. Tas ir viss, kas svarīgi. Mīlestība pret tabureti un karuči, jā. Un viņi ceļo pa Japānu ar tabureti. Ļauj minēt, kafijas galdiņš bija gresirdīgs. Nē, bet tiešām izcila multena, visiem iesaku. Tas ir mākslas darbs. Ko tas krēsls? Tas vienkārši krēsls vai biroja krēsls? Tas ir tā, ka šim neviens man nenovērtēja. Jā, tad viņš sagrazījās un nokrāsoja to atzvelkni zilā krāsā. Tas ir tā, ka šim Magačito jau 7. Multene. Ko Tamagoči Makašito? Jau 7. No Tamagoči Kakašito? Jēzus, Mari. Shit fucking face. Kroči, izcila. Maču pūri Kakašutu Ruri. Gribu sev uzvārdu Kakašit face. Kroči, skaties. Kroči, nē. Labāk skatīties. Mēs mēģinājām pa multenēm runāt, un tu tur sauc savus kāka šūri. Tā ir multene. A, kāpēc tu eji uz tādā? Lai raudāt un redzēt kaut ko smuku, skaistu. tur eji, lai raudātu. Jā. Es zināju, ka es raudāšu, ka viņa būs, jo es zinu to režisoru, un viņam izcilas tās filmas. Multenes, nu tā, multenes, tas ir mākslas darbs. Jā, un tāda kāpēc. Ir jau torrentos? Vajag uz lielā ekrāna skatīties. Nevajag. Jā. Es vienkārši pieiešu tuvāk savam monitoram, bet es nekad neiet skatīties, kas bija anime. Anime. Tu... Es gribētu redzēt, kā tā meita neiet kaut kādā dīvāni un dīvāni un vienkārši, oh my god, un tad sāk dročīt. Jā. Tātad labi, tā ir tava pirmā. Otrā Simpsoni, es domāju, Simpsoni tas ir the beginning of the beginnings. Viņi... Okay. Jā, bet man tā kā viņi patīk, bet viņi ir... Tipā 5. 6. Sezonu ir tas zelta laikmets un viss pēc tam ir... Līdz desmitēm, jā. Bet... Zini, ka tu ieji vietā un tur ir tas plakāts vainu klok, tev tāds... Mm-hmm. Nu, tā kā tā man ir ciesīgs. Jā. Un tā kā... Nē, nu... Viņi vienkārši ir jau tik... Viņi iet pārāk ilgi, viņiem vajadzēja beigties. Jā. Bet tas arī nerunāja par to, ka jāskatās pēdējais sezonas, protams, nē. Un es arī pats Simpsonus neskatījos, nezinu, cik 10 gadus. Vienkārši tas ir ļoti liels posms bija manā dzīvē, kas ļoti ietekmēja un parādīja, ka mūtnes var būt asprātīgas, gudras un sirsnīgas kopā un... Tam mēs vienam pirmajam tam mūtenam pieaugušajiem, ja, kuri rādīja, ka šodien epizode par to, ka viņi šķirās un viss tā kā kobļē. Nu, jā, tas bija tāda pirmā, kas tādas ikdienišas lietas, situācijas vairāk ievies un tādu ģimenes dzīvi, jo iepriekš tur bija. Labi, es nosauku šīsmā 5 un mēs mēģinām pieturēties, vai kādu no jums tāds, ka okay, mēs varam paturēt. Tātad viena ir noteikti Courage the Cowardly Dog. Vēlreiz, tad ir kas ece, saprati. Nē. Courage. Es nedzirdēju vienkārši. Courageable. Labi, tas ir pirmais. Tas ir pirmais. Tad ir ECCDs. Okay. Tad ir Mike Tyson's Soul's Mysteries.
Vai kā okay. Viņš tā? Ko? Šito pirmo reizi zinu. No tas time ir... for bird sex. Tiešā? I give it to you. Jā, es esmu kā viņš, protams, ne pats sevi. Tur ir Norris McDonald's. Ir runā... Vīrs, tur ir Marks McDonald's. Ir valodis. Viņš pats ierunā. Viņš klausās kā viena irgāšanās. Nu, tas ir tāda ļoti sevi nopietni neuztveroša multa. Tas tikai Scoobies dū tikai Mike Tysons un Norris McDonald's. Kroči, tā ir fan. Nice. Brickleberries man patīk. Un zin, kas ir tā kā, lai fonā iet, man patīk Family Guy. Jā, es visu tās piecas ienīstu, bet nu... Ak, Dievs, tāpēc, ka tur nav sapisti krēsli, un mēbeles ir veseli pārsvarā. Nē, es jokoju. Mike Tyson es nezinu. Courage the Dog es zinu, par ko neredzēju nevienu epizodu. Ed, Ed and Eddie's, tas ir tu, basically, sava, visu tava dzīve, tu esi viens no tu. Tu esi kā Ed, Eddie's un Eddie's. Bet tikai nē, Eddie's nē, jo Eddie's bija gudrīgs. Jā, gudrīgs. Esi Ed's. Nē, šitā man patika, bet jā, šitā es skaties pēc tam Brickleberry man ļoti nepatika, jo viņa bija tā, ka paņemam visu, ko dara tās pieaugušo multnes, bet kā vairāk brutāli to darīsim. Jā, drāst omes un tur... Un mazāk kaut kāda plota un gudru kaut kāda metafora vai kaut kas. Vai piemēram, Family Guy arī plots nebija svarīgs. Family Guy man ļoti patīk, vienīgā no to, ka tu nosauc, ka patīk. Ļoti patīk. O, viss kā tās Family Guy. Vienīgais, ko mēs... Tu tik unoriginal. Vienīgais, ko mēs pieņemam no... Ja kas, mana sirds ir aizskart. Man nekas, es nekad Tu pats zīmēji Family Guy, ne? Bet es nekad neskatīju to, kas ir origināls. Es pateicu par Simpsoniem, kas ir vispopulārākais seriāls ever. Ne tikai tu gribēji mūs uzķert zāķi, mēs pateikti, jā, Simpsoni, Forši, tev tāds, ak jūs. Jā, bet nav sajūst, ka Family Guy arī plots nebija svarīgs vispār. Es aizmirsu, es gribu tur nomainīt pret South Parku. Jā. Family Guy? Ko tu gribi nomainīt? Brickleberry. Nē, Brickleberry. Courage. Cover Dog. Jā, es to nomainīšu. Ok, South Park ir izcīvēt. Courage the Courageable Dog, jā. Es aizmirku. Kā ir? Courage the Courage. Nē. Kā ir? Es nekad nezināšu. Es tev nekad neteikšu, kā ir pareizos variants, jo es pārāk izbaudu to, ka tu nekad neko nepasaki pareizi. Jā, nē, South Parks, jā. Dienu Parks. Zini, tā būs bijušī prezidente Voira Veitje Freudberga. Nav, to es nepēju. Jā, ok, mans top 5. Top 5, jā. Toms un Džerijs. Cowardly! Toms un Džerijs izcili. Toms un Džerijs, bet no ordināliem 40. Gadiem līdz kaut kādiem, man liekas, 80. Vai 70. Tas periods. Jā. Jo pēc tam viss ir mēsls. Tas ir geniāli. Nav, viņu bullings pa lielam. Viss, kas tur ir, tur ir mobbings. Teica, ka Toms vienkārši sargā maini no smirdīgām pelēm. Viņš ir normāls skaits, viņš dara visu, kas viņam būtu. Jā, viņš dara savu darbu. Tomu Slāna, tā sieviete, kurai ir tikai kājas, un viņš cieš, viņa suns sakoš, un tā ir peli, nekad nedabū riekstā, nekad, kas ir negodīgi. Ir viena sērija, kur var redzēt viņa seju, bet un, ja viņa tā kā skrien no ļoti liela attāluma un tā kā kamerai virsū, bet jā, iefrīzo, ir kaut kādi pāris frejmi, kur viņi var sēriet. Jā, bet ģenerāli, tas tā kā govs un cālants. Jā, tikai, bet viņiem reāli nebija augšu, jo viņi bija tā kā, kad tā kā filmēja viņus un bija ēna, un tā kā viņiem bija kaži nogrīz. Es esmu 9GG, es esmu redzējis tos visus, par ko tu runā. Ok, labi. Hashtag zināt. Tops un Džerijs. Tops un Džerijs, VC, jā. Nu, Riks un Mortīs, es zinu, ka viņi tā kā diemžēl fanu bāzes dēļ mūsdienās ir tā kā bad rap. Tu esi fanu bāze. Nē, es zinu, kas ir. Es viņu noskatos. Kā pareizi rakstās enciklopēdiju, un tad uzreiz ģim, jā, es saprotu. Simulācijas, jā. Tu dzirdēji? O, ķipa baigi. Es nevaru izdomāt. Zināt, kā rakstīt vārdu enciklopēdija nozīmē, ka tu esi, blē, Elberts. Kā rakstās baterija? Alberts Vanšteins tu esi, jā? Baterija, daudz feilo. Kā ir akumulators? Baterija. Akumulators, kā ir pareizi. Alkohols, kā pareizi rakstu. Alkohols, to es zinu. Jā, bet viss daudz runā par Rick and Morty un faniem, un man ļoti patīk Rick and Morty, bet kāds sakars ar faniem? Tu vienkārši noskaties un pohoj, ko pēc tam jālasa? Nē, vienkārši zini, kā tas tāpat kā man piemēram patīk dubsteps, bet tikai tāpēc, ka... Man šito izskato tādā, lūdzu, kaut kā mēs vienkārši. Bet man patīk, viņš tā kā... Jā, tev vienkārši... Nē, es pagaidīšu, man nevēl. Ak, man Dievs, cik apkaunojoši to atzīt. Es zinu,
kā tas tiek uztverts. Un es zinu, ka tieši tāpēc, ka ir fanu bāzes un tā, no kāda apstāpes pie kā ir nonācis, tādēļ ir, tā kā, ir apkaunojoši atzīt, kad tos patīk. Bet es saku, tad, kad es viņu sāku klausīties, tie bija kaut kādi 2008. Apmēram. Un no tā laika līdz vēl dažus gadus viņš bija tā kā, tur ļoti daudz laba ir. Ļoti daudz laba ir tajā jā. Žanrā. Bet pēc tam viss ārvien vairāk aizdēļ. Kur ir tev mīļākā dubstep skaņa? Dubstep skaņa? Jā. Ir tāds, nē, ir, man patīk, ir tāds producents Crispy, un viņam dziesmē Inspector Gadget, un tā ir tur laba skaņa. Tas tev patīk? Jā, bet tā ir tev mūzika. Nē, tas, ko... Tad tur izklausījās, ka tur ir varde, kas stostās, mēģina dziedāt Inspector Gadget. Bet tas Tu bet zini, kas ir dubstep? Jā, es zinu. Jo kas, ko tu atēl? Bet tas ir tas, kas tur ir. Es klausos, ka mēģina rīkli iztīrīt. Nu, bet tā jau arī ir. Jā, vo, tas ir. Tas ir viss, kas tur notiek. Šito izskato uz lūpā uzliec un tad bija to apakšā. Krči, ja kādam ir iespēja... Zini, kas būtu perfekti, man nepatīk dubsteps un kāds samontē no manām skaņām dubstep dziesmu. Jā, jā. Bet tev ir taisnība, jā, jo viņš tev sākumā bija... Tev arī patīk dubstep? Nē, bet viņš sākumā bija bišķi labāks, un pēc tam jā, viņš kļuva pat dužbēku žānu. Jā, jā, jā tieši tā, tā kā ļoti dužbēgīgs viņš palika, jā. Jā. Ir tas, viņš pārgā, ir, tas, ir tāds producents Rusko, un viņš sāka taisīt tādas ļoti tādas spalgas skaņas, iekļaut... Un tas, viņš, tā kā, viņš ir vainojams it kā pie tā, ka tā dubstepa downhill, kur viņš aizgāja ar saucamo tā kā brostep, kas ir tāds tā kā ļoti... Jā. Nu, tur ir tās visas tās retārdes skaņas iet un šitie visi ir pārāk. Oh, no, tam... don't fuck my brostep. Un tur ir vaļas mašīna. Nē, bet tā kā saka, orģināli, piemēram, vispār dubsteps cēlās no regeja un no tā saucamā dabu, kur ir, ķipa, tev ir dubstepa dziesma un platā jā, otrā pusē. Dabi tas tur, B tā pusē. Šķidrā ganža, nē. Jā, likvid gan, jā. Un vienkārši tur bija otrā pusē tā kā tās dziesmas, kuras bija bez vārdiem, un viņām bija ar ļoti tā kā zemu basu līniju, kuru tu pat varbūt uz sūdīgas audio aparatūras nedzirdēsi, bet tajā basu līnijā tāda ļoti tāda pulsējoša un tāda, jā, ja tieši tā, dab. Jā, un tas, tad viņi sāka likt arī vairāk tādus tā kā sintezātoru skaņas klātam basu līnijai, un bija, es saku, bija posms, kad bija ļoti daudz Mums krūtas lietas. Mums bija 16, tev nē. Tieši tā, viss ļoti patika. Krūtas lietas notika. Jā. Labi, bet nosauca savus top 5 Multens Skrillex. Jūs piepisāties, okei? Okay? Es varu neatceros, kāpēc tu sāku tāpēc, runāt. Ka tu par Riku Mortiju, tu brē, aizveries. Tu pateici, es mīlu dubstepu un domāju, ka visiem tāds... Es mīlu dubstepu, tu brē, jākli. Tu teici, dubsteps ir labākais, kas ir radies mūzikā. Uzraksti Hello World pēc savas bodyfuck aplikācijas, kur tu vienkārši čomiem uzinstalēsi pa Apple viens otru, laidīsi viens otru. Nu. Tātad, tā kāpēc pateicu par dubstepu? Tāpēc, ka ir tagad apkaunojuši nedaudz šobrīd, arī jau kādu laiku atpakaļ teikt, man patīk Rick un Morty, jo visu uzreiz, jo retārdi skatās tikai. Nē, es varu vienkārši noskaties, un kā Aleksandrs teica, neko nevienam neteikt, un neiet uz McDonald'ā uz letes uzlikt, un tā kā, I'm pickle Rick, vai ne, un tad sāk skrīčot. Cilvēki tā? Nē, bet es pastījos pirmās skrīčot. Latvijas būtu priecīgs, ja tā darīt. Jā, tas būtu fun. Bet pirmās cik sezonas man patika. Jā. Un pēc tam, kad aizgāja, ka visi ir tie multi-rik, un tur man tāds bija sajūta, ka ir viens un tas pats tikai kaut kas citādāks. Jo kādreiz bija tur piklu riks, un tagad ir vienkārši tāds, ka viņi paši dročī, cik viņi krūti ir izdomājuši, bet neviens nesaprot. Tas Labi, otra... es zinu, ka tu saproti, jo tu arī saproti dubstep. Labi. Nu vēl, tev ir Rick and Morty's, tad ir animēts dubsteps YouTube'ā. Animēs dubsteps YouTube. Man patīk, jā, kur skaņām šī spektrogrāfs, šī multera man patīk. Nē, bet jā, man patīk, protams, visas klasiskās Warner Brothers, tur kaut kādas šis te Bugs Bunny. Looney Tunes, visas, jā, kas arī man arī kaut kur ir. Patīk, pateic, Looney Tunes, aizgā būt persona. Jā, nu, Looney Tunes. Man visvairāk patīk Porky Pig, jo viņš to stāst. Porky Pig. Jā. Un viņam saka, tu esi, you're fat, viņš saka, I'm not fat. Jā. Un daši tā, protams, gribēja impression taisīt, bet nomīz. Nē, es jau pirms tam uztaisīju, man ir to pietiek.
Kas vēl tāds par multaniem, ko skaties? Man tā nav īsti multane. Bet man patika Mary and Max, varbūt tu zini, tāda stop motion. Viņa ir tāda diezgan drūma, bet man ļoti patika. Kur ir Čalis, tas bija ļoti sen, kad es skatījos. Man liekas, Čalis kaut kāds uzraksta. Nē. Nav svarīgi. Tāpēc tev nav mikrofona. Jā, jā. Jā. Un nepatīk, ka vienam Dexter's Laboratory. Nē, viņai patīk, bet nav top 5. Mm-hmm. Jā, es nezinu, man jāpadomā, jā, laikam. Nē, man patīk, viņa, jo tā multen bija radīta specifiski nūģiem. Un tieši precīzi tajā laikā man, jo tā kā viņš vienkārši centās darīt lietas, kaut kāds izgudrot šito, izgudrot to, un tā māsa viss sapis, kas ir tā kā vispārējā, kas tā kā, nē, krūtāk ir dejot un skaļa mūzika. Tas ir projekts skaļas jau uz, tas ir projekts jau uz pieaugušo dzīvi, ka vīrietis grib kaut ko rādīt, vīrietis grib kaut ko rādīt, un meitenes ar garām kājām visu sečkarē. Nu, redz, viss sabojā, bet tas tā nav. Es jokoju, jā, kā skatās, jā. Jā, un piektais variants, jā. Jā. Es nevaru. Nu, nice. Tas variants, tā ir multen. Jā. Un tāpēc mēs sakam, dzeret kult! Jā, pateicoties. Kāds bija tavas multenes? Tev bija trīskainis krēsls, mazs dīvāns, kas vēl... Suzumie, ko es vēl pateicu? Ah, es divas tikai pateicu. Suzumie, ko es pateicu otrā. Kaut ko pateicu. Ah, Simpsoni. Jā. Simpsoni. Var kaut ko no Futu, Futurama tur patika? Es skatījos daudz, bet nav. Zini, kur Foši Disenchantment man arī ļoti patika. Es nezinu, es noskatījos divas sērijas un man vispār ne, jā, ļoti pieci. Man, es gaidīju Disenchantment, man tik ļoti neizgāja. Tas, teicu, ka nav labi. Un tā bija pārāk nūģīga kaut kāda. Jā, un tur nevar atcerēt, es nevienu multi. Tur var arī bija tāda lieta Disenchantment, ka mēs Simpsoni sapratam, ka bija tā kā bišķiņ cenzūra, tas ir Fox, vai ne? Tu nevari rādīt tur pārāk daudz. Futurama bija jau drosmīgāk. Un tagad tu esi taisi platformā Netflixa, paņem krūtos voice aktorus tur. Zinu, kas man patīk. Es zinu, ka jūs man nodarsīsiet jau hack, jo tu mīli visu, ko viņš rādi, bet F is for family ir tik labs. Nē, ok. Es nenodiršu parasti cilvēkus, kuriem patīk lietas. Es jau arī tev neapsmīju. Es tagad gaidu, ka tu kādu vēl nedēļu, čipa. Ev, Kalvi, kas ir? Nē, vēl iekšu. Ja es vadīšu šundeļ open mic, es vienkārši pieteikšu, nākamais ir Skrūjulēks. Kāda viņa bija? Kāda vispār... bija tā dziesmas? Skrīlēksam? Nē, nē. Viņam bija tā viena. Oh my make god! The, make the ganja... What? Tā. Make the fire bun vai kaut kas tur. Viņam bija vēl Far Cryā. Es esmu lumbers, nav svarīgi. Bet tā man ļoti patika, bet labi. Skrīlēks, Japanese. Gribi... Tev patika? Nē, man, nē, saprot, trīs Skrīlēks dziesmas ir okei par ētam uzlikt mašīnā, kad tu bijuši pālī Bangarang. Daudz, bet, jā. Bangarang. Jā. O, tur ir tās, tur arī ir tās. Nē, vot Skrīlēks ir tas, kas arī tiek uzskatīts. Viņš ļoti populāru, tā kā, viņš ļoti nesa dubstepa vārdu, tā kā ķipa pasaulē, bet viņam bija tā ļoti amerikanizētā. Vot tur ir tā lieta, ka vienmēr tā saka, ka amerikāņi visu sačakarē vienmēr. Līdz ko tipā, amerikāņi sev uz treknos pirkstus, sarkanbalt dzīvos, tika dabūja pie dubstepa, tika klāt, tad viss aizgāja dirsā. Bet man patīk ļoti tas tā kā UK skanējums, un to nevar kaut kā beig aprakstīt, bet var pēc... Es citreiz, kad dzirdu dubstepa dziesmu, es dzirdu... Jā. Fish and chips. Nē! Oi! Bet, kurš var dzirdēt, ka es dzirdu, kad producents ir no Anglijas tikai pēc tā, kā skan tā dziesma. Jā. Un viņiem ir tāds, jā. Oi vai oi? Un Anglijā viņš arī tā kā sākās vispār dubstep. Ok. Jā. Tas tā. Zini, man vairāk patīk two-steps. Nekā dubsteps, bet two-steps. Nu, bet dubsteps ir no two-step iedvesmojies. Jā? Jā. Nu, vat nezināju. Tur, jo tur ir tas two-step. Two-step? Jā, two-step. Bet two-step, viņš ir... Miss Elliot? Nē. Viņš, baisa vai es dzirdēju, ka viņš atgriezīsies tagad. Kurš? Two-steps. Nezinu, kāpēc, bet... Jā, viņš arī vienīgi arī savs par garāžu. Un, tas ir žanrs jā. Mūzikā. Un viņš ir forši, ja viņš tāds... Garāžu? Jā. Bē. Jā, tu biji vecrīgā garāžu tur ir. Jā, un tā vieta. Un tur spēlē. Es nevaru. Jā. Es... Un šī sadaļa saucās godi... mūsu piecas mīļākās multenes. Jā. Tā sadaļa saucās dzeriet kult. Dubstep. Visi nē. Paga, ko es gribēju teikt? Bet dubsteps kults ideāli. Tu dzer kultu un pasam dubstep. Šīs divas bundžas izskatās kā dubsteps. Tagad dizains. Tā kā, ka tu paskaties, tu vienkārši fucking crazy shit notiek.
Jā, vai kustināt reklāmu, kur viņa bunģa deja un... Tu arī neesi kreatīvais direktors? Nē. Vai tu esi kreatīvs? Nē. Nu, okei. Vai ar jums kaut kas ir noticis pēdējā laikā? Jā, piemēram, šodien. Jā, šodien, piemēram. À. Tas ir beigās. Nē, bet vajag, mums, jā, vajag beigās tieši, kad cilvēki vairs neklausās. Jā. Kad paliek divas minūtes, līdz jūs redzat vienkārši kati. Nē, mēs pasakam tā kā visu labi čau, un tad ir melns ekrāns 17 minūtes. Jā, un tad cepiens maijā, beigā, tu beigā. Cepiens kaut kad maijā. Kā slepenā dziesmā albumos. Jā, bet ja nopiet, tad mums datumā ar 20. maijā, dienu pirms manas dzimšanas dienas, būs lielais komedija Latvija cepiens, un šogad mēs cepināsim ko? UFO! Ansi. Tas bija netika episki, kā es domāju. UFO! Cepināsim UFO, un Ansis arī tur būs. Viņš, nu, mēs ne... Jā. Mēs cepināsim viens otru, bet tā kā galvenais cepināmais vaininieks, kāpēc mēs tur vispār būsim, ir UFO. Arī. Kaspars Upacieris. Un, jā, tur būs... Kas tad... ir Kaspars Upacieris? Tas... Andra Freidenfeld, Bodyfucks. es nosaudīšu request. Jā, pāris pompiem. Nu. Un jā, Ansis Breidaks un tad komiķi. Mēs visi būsim un jā. Vēl komiķi. Jā, jūsu mīļākie Latvijas komiķi. Būs Edgars Staškevičs. Nepalaidiet garām. Fuck. Vapes izlādējās. jā. Jā, jā, tu gribi... Kas, nā, nā. Kas tev notiek šodien? Man bija perfekta diena. Perfekta diena? Es negribu atkārtoties. Just es, perfect day. Ne, es domāju, ka būs perfekta diena. Es biju viss saplānojis, lai viss notiek perfekti, lai es esmu produktīvs jaunietis, un biju pat skriet, un pēc tam man iekļāvos laikos, un tad es braucu uz veikalu, un man mašīna krustojumā palika. Mm-hmm. Sajūgs bija beigts. Tad tas ir tavs profesionālis slēdziens. Sajūgs ir beigts. Jā. nu, un tad man, cik es jūtu, ka tur ir šķidrums beidzies, jo tas pedāls ir vaļīgs, vienkārši super vaļīgs. Sajūga šķidrums iztecējis ir. Jā, jā, jā. Un man atver šķidrumu, neko neizdarīja. Nu, nav svarīgi, nu, dienas sapist, man nav mašīna. Mm-hmm. Man nav vairāk, tā kā, un kad mašīna, man, kad viņi saplīst, es tik bezpalīdzīgs. Jā, zinu. Tu neko nevar izdarīt, un cilvēki brauc, man vēl zin, kas bija, brauc mašīna, tā kā, ir jau sen izliktas trīs stūrs, tā kā cilvēki brauc, ir jau, tā kā, josli izveidojusies tā, lai var apbraukt visu kārtībā. Viens brauc uzpīpin. Jā. Tāds tu, bļē, duraks esi? Bet viņam sajā redzēja, viņš bija dusmīgs pīpinājums vairāks tāds tā kā... Viņam bija tāds, tipu, what, man tāds, sorry, bļē, domājies Instagram live, te tagad tā esi, tu pīpeli, bļē, es, tu neredzi, es turu asaras, es nevaru, es tā kā nevaru, es nezinu, ko darīt. Mm-hmm. Neturi asaras, Jāni. Kā es vakar, kad skatījos Japānu multu. Neturi. Nevar. Tāpēc jau nav tev... tiesības, tu nevarētu pavilt šito. Bet tāpēc viņam arī nav vēzis, jo viņš ļaujās emocijām. Viņš viņas netur iekšā. Jā, viņš netur iekšā. Un... Guzenko būs tas, kas kā tramajā iekšā tur durs laiku. Kamēr viņš iekāp, kad septiņas reizes sasitās. Galiftā. Nē, bet tu raudi, ja tu gribi nodzīvot līdz 120, ir jēga. Tas ir vienīgais iemesls, kāpēc tu raudi. Gribi šitādi būt 120 gadu vecumā. Yeah. At, es mēģināju neraudāt. Vienkārši tev nāks kumis un tev tāds, nu, pohuj, aizmirst par to. Atceries, ka vīrieši neraud taču. Yeah. Ne? Nē, tas ir bullshit. Instrukcijā tā rakstīt. Yeah. Nē, vīrieši raud dīvainos mirkļus. Bet tev nav bijis tāds, ka es neraudāšu? Ja tev nāk raudens. Nu, protams, ka visiem. Nav tā, kā es lepojos. Es tā kā kinoteātri raudu un vēl ieslēdzu flashlight un parādu. Redzi, es raudu. Nē, bet tev ir bišķi, ka tev tāds, es gan esmu fucking mīkstais. Tev nav? Pat ne uz sekundi nekad? Nu, kamēr es nebija izglītots, jā, bija tā, bet kamēr... es pilnībā piekrītu. Es gaidīju, ko tu pateiksi, un es gribēju teikt, jā, ka... Tādiem, jūs zin, kā, nevarat piedurties par to. Ja cilvēks ir jau pieaudzis, jā, tādas lietas kā kauns par to, ka tu izrādi emocijas, pazūd vienkārši ar laiku, jā. Bet tas notiek tad, kad ir cilvēks pieaudzis. Jā? Trosti izrāda jūtas. Jā. Piedzēries. Tu ej, nē, tas neskaitās. Tu bet tikai brečka. Tas ir viens svarīgs teikums. Dinsen, ka Pālīnam iespējams raudāt. Ko? Pālī? Nav iespējams raudāt? Alkāni visi raud ļoti daudz. Jā. Ja, es ja tīpaši šitie, tu esi bračka, ja es tev pateiktu tā kā skaidrā, es teiktu, tu esi bračka, atzērumā būtu, bēj, es esmu labākajā. Nē, es nekad neesmu
sajūta to, ka pālī būtu jāraud nekad. Laikam es esmu vairāk labradors daru. Tāpēc, ka pālī to es aizņems ar to, ka tu ēd 11 čizburgerus. Jā. Nē. Nevar ēst čizburgerus un raudāt labi. Nē. Tas ir pēc sēda open mic'iem. Tā kā pagājušajā nedēļā tik apēst kaut kādas 60 čizburgeri. nē, bet... nu nē, es vienkārši... Bet jūs... Nē, es katru rītu sāku ar asarām. Pareizi. Jā. Aris... Es šodien skatījos kaut kādu... Es jau divos podcastos čīkstēs, trešais. Mēs bezdarbnieks nopirka Apple Watch. Mm-hmm. Nesagat meklēju video, kas attaisnot manu pirkumu. Okay. Jo neko tu nevar izdarīt. Kā tu domā attaisno pirkumu? Teic, ka es domāju, viņš būs tik unikāls. Salīdzinot ar manu Garmin, kas man bija, viņš neko fucking nedar. Par kam tu pērki? Ko tu gaidīji no? Es gribēju, ka vismaz es varu ielādēt mūziku. Nu, tā kā Apple visu tur savienot. Domāju, es varēšu skriet un klausīties. Bet nē, lai vienmēr tur vajag vēl piemaksāt, vēl visu kaut kas. Tu nevar Spotify, ne? Stēpi nerādās. Var novilkt Spotify, bet tev vajag simkarti, lai ķipa kaut kas tur notiek. Tā būs simkarti. Nevar ielikt viņā. Tev jāapmaksā vēl 100 eiro, lai nopirkt arbie simkarti edition. Loks, bļē, viņš neko nedēļ pats. Tu, bļē, nopērts visu lētāko iWatch, un tad, bļē, čakarēs. Nav vislētākais, bija vēl lētāk. Šitas ir jaunākais, kāds ir, bet vienkārši nav. Pasties, viņš man piedāvā, ķipa, kuri mēnesi, bļē, šomēnesi. Viņš tā kā rāda, ir vidžets astroloģija. Man nepis. Parādi, cik ir soļi noiet. Nē, 2,99, bļē. Astronomija. Es varu izpīpot tos, bļē, man riebjās. Viņš neko nedod, neko. Neko tu nevar darīt normāli. Zini, ka viņš bieži jālādē, visu laiku jābūt pie lādētāja. Ļauj minēt bieži. nu mēsls tas. Mēsls. Es nesaprotu, kāpēc, lai kāds viņu pirkt cits. O, lifestyle'am. Kādam? Tehnoloģiskā čīkstēšana jums tiek atrast ar kultu palīdzību. Paldies. Zini, kāpēc tas ir? Tāpēc, ka Steve Jobs nomir un tas pēdiņš viņš neprot neko darīt. Jā, tas Team Apple, tas. Jā. tas tev čakarēs mazenes tagad. Jā. Viņš tev zin kā, viņš tev iedod bišķiņu. Nopirk, es runājos open mic'ā vien to Kaspar Čomu, un viņam ir tas vispār iWatch Ultra, kurš štūku maksā. Jā. Un es ņem tāds, kā tev pateik, viņš jau pirmajā dienā nožēloja. Mhm. un man tāds, labi jāpņem. Bet cī nesīšu atpakaļ. Tā ir labā lieta, ja pasūt no internetu varētu aizvest atpakaļ. Jā. Bet tu domā vietā parasto pulksteni gar, vai citu vienkārši smart Man ir parastais, pulksteni. Man ir mans vecais labais Garmins, kurš tur nedēļ. Jā. Un man tas patīk labāk. Jo tu arī uztraucies pa viņu. Viņš nav nemaz tik dārgs, viņš kaut 300 ir. Viņš nav tik tā kā slimajā tajā pasaulē, bet es šodien no rīta, kas? Šis ir nu, jaunākā paudze. Jā. Domāju, tu negribi tipa, iepriekšējās paudzes krutāko kaut kādu? Nē, viņiem ir. Kas man vienkārši nepatīk, kad viņš nedar to, ko es gribētu darīt. Jo man likās, ka būs super easy, piemēram, ielādēt mūziku un iet skriet bez telefona. Mm-hmm. Bet nevar tā. Un ir pilns ar fīčām, ko... Tāpēc domāju, tev telefons līdz, kāpēc tu nevarētu slikt, bet atsevišķi ar pulksteni tu nevar. Un pirmā Skaidrs. Lieta, ko es izmēģināju, ir, kad man zvana, es paceļu caur viņu un runāju. No. Un man likās super krūti, tas ir, kad es braucu mašīnā, jo man tāpat kā tev ir ar modulātoru pieslēgts, tur bišķi piseks ir, kad tev zvana. Man likās, o, ja man zvana radīsies gan telefonā, gan pulksnī, es pacelšu pulksnī un runāšu. Bet tā nestrādās sūdgabals Apple, jo viņš domā, ja tev ir ieslēgts Apple, tu esi pie telefona, tātad, ja tev ir ieslēgts vējs vai vienalga, kas viņš domā, ka tagad sēd telefonā? Viss vienkārši tas bēdīgs par to pirku. Nē, es esmu vienkārši bēdīgs par to. Te nebija nekā smieklīgi, es vienkārši esmu bēdīgs, vairāk to, ka es kā bezdarbnieks paņēmu vēl vienu nomaksiņu. Vai jums cilvēki ir kaut kāds ieteikums jāņem? Ko viņam darīt? Jā, tieši, es vai noskatījos kaut kāds... visus tos video, ko tu var darīt ar to... A, nē, nerakstiet, jo Jānis noskatījās visus video. jā, nē, es neko esmu vienkārši tāpat vidienu atpakaļ, šādot, jo viss nav tāpat jāgrūž sajūga. Tā var? Vienkārši tev atdos naudu atpakaļ? Jā, 14 dienu atteikuma tiesības tev ir, un tu vienkārši pasaki. Jo es ilusīju Reddit'ā, kas ir ļoti populāri, does Apple product makes you gay? Un atbild bija yes, es to zvēru, man Saškēvičs sūtīja. Es ņem aizsūtu, ka man ir Apple Watch, viņš man atsūta, ka Apple product makes you gay. Tur ir, tas ir tests ar vienu jautājumu. Do you have an Apple product? Yes, jā. 100% un tad gay. Ar to es arī iešu uz LMT, ka tā kā, vai es prasīju šito? Es negribēju. Jā, es negribēju būt gejs, kāpēc jūs man pārdevāt šo vispār. Un es arī varētu būt gejs sagrāt. Un man zvanums, kā I want to break free. Yeah, it's raining, man. Jā, yeah, it's raining penises in my mouth. Un, oh, Dievs. it's raining...
It's raining penises, hallelujah. It's raining, come out of my ass. Mēs esam izsmēluši visu, tev ir kaut kas jauns šondē. Atskat, varbūt vēl jauni piespīlēt džemperes nopirkt. Nē, šis mans pēdējais piespīlētais džemperes, man jau pietiek viņu. Bet es biju tagad laukos, šodien atbraucu atpakaļ. Es redzēju vistas, es redzēju daudz galvas kausus. Es redzēju bērzu. Tu vienkārši esi lādētājs? Jā, karši bija forši. Jā, es biju aizbraucis vienkārši, es sanāk, nesanāk bieži aizbraukt uz laukiem pie vecākiem, tāpēc biju tagad bišķi iekavējis. Patika? Jā, vienkārši tā atslodze no tās straujās Rīgas, kā saka, jā. Tur aizbraucis vienkārši, ka es sāku, es tev pļauvā, vienkārši tauriņi lido, ko tev vairāk vajag. Bet 3 stundas, man liekas, tu esi izsmalts 4. Laukos? Tu jau neesi laukos tagad dzīvojis. Nu, es aizbraucu uz Valmieru un tad citreiz kaut kur bišķi tālāk aizbraucu un tev tāds man pietrūks, ka kāds bļauj, kāds pīpin, kaut kāds actions notiek. Nu, kaut kas. Man piemēram laukos patīk tas, ka es varu tā kā vienkārši iet kaut kur pa pagalmu, es varu iet un gandrīz, nu es teikšu 95% visā teritorijā es varu vienkārši iet, pagriezties pa 90 grādiem un sākt mīst vienkārši. Tas man tas ir ļoti liberējoši. Vai arī, zin kā, es nepīpēju, bet, nu, tipā, kāds, kurš pīpēja, kurš pīpēja, izbeidz, un vienkārši, jebkurā virzienā, vai paliek. Jā. Un tas ir insanu, šitā man mežu parkā ir skrienot, es skrienu, man tāds, rītīgi mīst, vai gaiziešu pamīst, un tāds skatos, neviena nav tajā mežā, un tu ieskrien pāris mētis, un kaut kādi čaļi disco golfu spēlē. Jā. Disco golf. Tas ir vēl vairāk tā lieta, par ko mēs runājam, par ko mēs salīdzinājām viņu tajā pasākumā, ko es kas jau šajā raidījumā pārāk daudz pieminēts tas vārds. Bet disco golfs ir vairāk tas nekā disc golfs. Kriči, jūs neviens nesapratāt. Jā? Ko? Nē, neko. Nemini. Labi, un tad pēdējais laikam Guzenko jāpras. Jā. Cik tev ir Tommy Hilfiger vai kā to filmu sauc? Jamber. Ko tu dzēļi? Nu, nē, 15. Jā. Bet šim ir krāsa? Jā, man patīk sarkanā krāsa. Mm. A, tu nomaini sarkanu un tev tāds, un tu nevelc mēnešiem un ne citu krāsu. Mēs nopirku arī zaļo, kur man ļoti patika, un es pirmajā dienā ēdu kaut kādas vistas spārņus, un man mērce nokrita, un es tā kā, mērce. Nu, neviens šajā stāsta detaļa nav ticama. Jā, ka tu ar jauno džemperi ēdi vistas spārņus, visticamāk iereibs. Ezīti viglā. Vai? Es biju iereibs, tas bija after parties pēc Ralfa Eilanda, mēs jūs mīlam. Tu laizīsi jau pirkstus? Viņš nebija after party. Jā. Karoči, un pēc tam es saku, nomazgāšu žēl, ka tu esi liels pleķis, jā, un labi. Un es iebāzu mazgāties. Un, karoči, un es izņēmu, izžūvēju to no veļa mašīnas un palika vēl sliktāk. Un es uzreiz zvanu čomiem, man ir čomi, kuri zina, kā mazgāt veļu, vai ne? Vai jūs... Nā. Es nezinu, kā lai to izdara, bet kad tev ir dzimšanas diena? 4 dienas pirms Kalvija. Tu vari vienkārši datumu pateikt, nelikt man reizi. 17. maijs. 17. Jā. Ok. Vai mēs varam uztaisīt kaut kādu Comedy Latvijas strīmu, kur cilvēki naudu ziedo? Un tad mēs saziedo... Es nezinu, cik ir jāsaziedo, es atradīšu Amazonā. Cik maksā Tommy Hilfiger? Nē. No. Cik maksā tā kā For Dummies kaut kāda 32 book collections, kur ir tā kā how to wash clothes, how to eat. Un tad ir vienkārši grāmata, kur ir saraksts ar brendiem, kas nav Tommy Hilfiger. Write jokes, visu, kas tur ir, for dummies, un tad. Life for dummies. Nu, mēs, ja tie 120 eiro kaut kas tāds, mēs varam to pavilkt, es domāju. Yeah. Kill faggot. Jā, bet nē. Zināk, viņš to pasaka. Hilfiger. Ne, protams, es zinu. Homo Hilfiger. Protams, es tās... Tommy the Homo Fager. Jā. Karoči... Man liekas, viņš bija gay heavy, šitās arī ir. Nē, šitas ir. Jā. Kāpēc ne? Nav, bet... Nē, nu mēs jau neko sliktu nespadīkšu. Gay dubstep. Nu... Jā, un runāt par gay... A.K.A. dubstep. Jā, un es nopirku tādu vanish... A.K.A. gay. Vanish traipu balinātais, bet viņš izskatās... Traipu? Nē, tipa vanish traipu tas balinātais. Kur viņš pazuda? Viņš pārdodās... Zināji, ka vanish dibināja burvīmākslinieks?
Es tāpēc es teicu, kur pazuda. Karoči, un jā, tā ir geju epizode, bet viņš izskatās pilnīgi kā dildo, jo pirmkārt viņš ir rozā krāsa, otrkārt viņš ir... Yeah. Un treškārt viņš iebāz savu dirsā. Jā, yeah. Un tad, viņam ir tas pat... ir mazākais. Viņam... Yeah. Un tad viņš tā, o, oh, vaniš. Viņam ir tā galviņa. Jā, un tad viņš izvalk maniš un tad... Ā, ceturtā krāsa. Jā. Jā, un viņam ir tieši ap galvnika penim un izskatās, kā zalupa, zini, tipā visu šito. Un, kas tas ir? Bet, kad tu attais vaļā, tev arī jānotīra smegmu zem korķi, vai tu var uzreiz lietiekšanu? Jā, tu ir tu smegmu šito smērē. Jā, atbildi, smērē. Vai tev ir jānotīra smegma, kad jā. Tu vaniši no noņem vani. Korķīt. Karoši, tas... viss cerības uz šito. Ka, uz jā, ko? Oh. Uz to vanišu, kā palīdzēs uz, uzlabot manu hūdī. Stand-upu? Cik maksāja? Hūdīs, ja var zināt. Neteikšu. Nē, nu tā, nē, neteikšu. Bet, jā, bet man... Kā, jā, apstāvās, samazinājās. Bet man pirmo dzīve, tā, pirmo reizi dzīve ir tāda problēmas, jo... 80 nu vairāk, nu vairāk, nu vairāk. Vairāk. Kus tu pa bombzi man uzskatīji, vē, 80 hūdīs. Es skatījos tur, kur es sūdu drēbes, tur 50 eiro. Kāpēc nevar tā kā... Jā, kāpēc tu nevar no urlu šopelu vēņiem? Man liekas, mēs neesam īsti prasījuši, un man patīk, nav atbilde. Kāpēc tev ir tikai Tommy Hilfiger drēbes? Pirmkārt, man nepatīk staigāt, izvēlēties drēbes. Es nevaru, es ienīstu to, es nevaru vienkārši. Un tas ir tik, katru reizi, kad es eju uz Lielbaka tu... to darīt, es tikai katra sekunde it kā sāp. Man liekas, ka Tommy Hilfiger ir nopircis Google šo AdWords, kur ir, ķipa, kad kāds ieguglē drēbes, izlēc uzreiz Tommy Hilfiger, un tas, kā Aleksandrs meklē. Nē, nē, nē. Nē? Otrā lieta, tas ir gribu izdarīt to ātri un bezsāpīgi, ātri un bez žēlistības. Man pārējie iepērkas, tā kā viņus bļēt sitveikalā, kas piemēram, bļēt izvēlēs ātrumu. Un es gribu, lai kvalitatīva, bez... nu tas audums būtu kvalitatīvs, un viņš ir. Man nepatīk, ka ir uzraksti, un, bet tāpēc šeit nav. Un piemēram, es mēģināju tur, kur jūs tur pērcēt, Bērškā vai kur? Nē, es joku. Tu savos bomžu veikalus. Jā, bet tiešām, es Bērškā vai kaut kur vēl pull and beer, es mēģināju virsu hudi, un man, es viss biju kaut kādā audumā, uzreiz viņš smērējās. Tas ir parasti, ka tu drēbes uzvalsts, tu esi parasti. Viņš smērējās. Kaut kā, nezinu, ne. Un es tikai gribu normālu kvalitāti, vai lai neredz nekādu smērējās, brendu. Labi, ka man ir Tommy Hilfiger jaka, ar kuru bļēs vistu ēdu, un tā nesmērējas, vai ne? Jā, bet man, jā. Karoši, vai šitie divi lieti, man gribas kvalitatīvu, un man negribas ilgi staigāt un meklēt kaut ko. Bet ir kaut kā Hilfiger Merch Protection Edition, kaut kas, kas ir pārklāts ar silikonu? Protams. Ko tu to neņem? Parāk dāvā. A, kāpēc ņem tikai hudijas? Kāpēc nepaņem tā kā Kāls trauc pieaugušo vīriešu džemperi? Tas ir prekls ar garajām robām. I made it in fitness drēbes. Nē, man patīk hudijas. Vispār. Es zinu, man ir žaketes, un es zinu, ka meitenēm baigi patīk žaketes. Un... A, tu ģērbies, kas tev pašam arī patīk? Jā. Esmu redzējis vienreiz tevi bļēt kapteiņu žaketē, un tas ir vienādīgi arī. Jā, es atceros to. Jā, kāpēc tu... A, un vēl lāču tērpā tev ir. Jā, jā. Nē, bet tiešām, katru reizi... Kas ir tā kā, ko šodien vilk vai vien tev pašu džemperi vai lāču tērpu? Jā, viņam ir, viņš atver skapi, un ir tā kā Tommy Hilfiger, bet divi metri, un tad viens lāču ir kostīms. Es katru reizi, kad uzvelku žaketi, meitene saka, wow, cik forši, bet es jūtos, kā Bills Bors teica, ka, kad es uzvelku žaketi, es nejūtos ērti. Conquer the world. Conquer the world, jā, un es tikai, tas nav manējais, zini, kas parāk nopietni izskatos, un es neesmu tāds, zini, jopā. Man gribas, lai būtu kaut kāds tāds vaļīgs, nezinu, nu kaut kāds nenopietns apģerbā vai izskatā, un piemēram, hudīs tas der. Lāču kostīms ir diezgan nenopietns. Arī, jā. Jā, neviens nedomās neko nopietni. Jā. Damn. Nu ko, kad šī? Kad pietiks. Jā, pērciet ir... biļetes uz roastu. Jā, tā tad Rose 20. maijs Rostos UFO, tas notiks kaut kur. Meklējiet paladiumu, meklējiet informāciju internetā. Mums noteikti visi, mēs komi tilgsim informāciju. www.comedylatvija.lv/cpn/ufo/mais/tommyhilfinger20% off. Slash your wrists. Jā. Un beidzot, Slash and Guns and Roses, ne? Jā. Jā, es tur kaut kādā baigi dzīvā referenci. Un nekad neizstās vairāk, pie man kā ir jau krampīties. Tas ir... Gribi buddy, what the fuck? Es pats tev aizsūtīt rīt. Tiešām homo epizode. Sekojiet Jānim Kreičmanim Instagramā @kreicis. Yes. Kreiču podcasts. Un Kreiču podcasts, jā. Aleksandrs, ko tu gribi plagot? Instagrams? Neko, Instagrams tikai. Guzenko Aleksandrs. Gerbaudi. Sorry.
Un jā, sekojiet man Twitterī, @kalvistroska vai Instagramā, @kalvist. Un smieklīgākajam podcastam kāds ir, @divididioti. Podcasts divi idioti. Sekojiet, jā, mums drīz iznāks jauna sērija kaut kad šomēnes. Un jā, paldies, ka klausījāties. Ja jūs gribat, mums ir katru nedēļu noteikti brīvie mikrofoni, ja jūs gribat jūs piedalīties, runāt, rakstiet Komediju Latvija, un jums noteikti tiks dota tāda iespēja. Un jā, paldies visiem, ka klausījāties, paldies, ka sekojat, paldies, ka nāciet, nākat uz mūsu pasākumiem. Nē, es saku, paldies kā nekā, jā. Paldies, ka paldies tu kult. Klausies, paldies Latviju. Jā, paldies, paldies viņi poli, jau, viņi paldies jau valdībai. Paldies jā. Valdībai, paldies Kariņam, paldies, paldies Guzenko un tai partijai, kurai viņš tic. Tie, kas... Stīdvēmšu, dai, nu, viss. Ir, ir, ir.